teju 1 000 000 eiro. Šādu naudas summu tikai šā gada janvārī vien izkrāpa no 4 Latvijā lielāko komercbanku klientiem. Lielākā daļa no šīs summas pretlikumīgi iegūta telefonu krāpšanas ceļā. Zīmīgi, ka statistika attiecas uz gadījumiem, kad klienti paši ir apstiprinājuši maksājumus no saviem kontiem. Kāpēc joprojām tik lielā apjomā iekrītam krāpnieku nagos, to pārnāsim ar Finanšu nozares asociācijas krāpšanu ierobežošanas darba grupas vadītāju Andriju Šmitu. Labrīt! Labrīt! Krāpšanas gadījuma statistika pirmajā šī gada mēnesī, šķiet, ka neticami. Vienkārši uz tiem lielajiem cipariem paskatoties, mēs arī tūdaļ varēsim tabulā to redzēt. Kā tas ir iespējams? Tā vienkāršos vārdus skaidrot, ka tādā apjomā summas tiek izkrāptas no banku klientiem. Jā, pirmais, ko es gribētu komentēt, ir tas, ka, ja mēs paskatāmies uz šo pašu laika periodu pirms gada, tad gadījumu skaits, ko krāpnieki veic īsteno, ir palielinājis par 50%. Respektīvi, ir divreiz lielāka aktivitāte, kas arī skaidro to, ka ir arī aizvien vairāk zaudējumu nodarīti. Neskatoties uz to, bankas ir spējušas arī vairāk šos uzbrukumus atvērīt. Kā mēs redzam, vairāk kā 500 000 no līdzekļiem ir tikuši novērsti jeb izglābti. Jā, starp citu, runājot par šīm krāpšanām, un tiešām summas ir ļoti iespaidīgas, es prātu, vai mēs Latvijā esam tad unikāli, ka iekrītam krāpnieku nagos tik daudz, vai tā situācija ir līdzīga gan kaimiņu valstīs, gan citvietā Eiropā, vai jums ir tāda informācija? Jā, jāsaka, ka mēs no Baltijas valstīm esam statistiski vissliktākajā situācijā. Mums tie zaudējumi apmēri ir visaugstākie, taču arī Lietuvā viņi ir ļoti augsti, savukārt Igaunijā viņi ir, aptuveni, ja mēs skatāmies pagājušo gadu, viņi būs kaut kur aptuveni 2 reizes zemāki. Tad digitālās telpas pieredze rūpīgāka vai aizsardzība, internetpratība. Es domāju, ka šeit ir vairāk faktori, šeit varētu būt finanšu pratība kā viens, otrs ir, kad mēs neatsakam sarunas krievu valodā. Jo daudz no šiem krāpniekiem darbojas tieši krievu valodā, un mums tā auditorija ir iespējams vieglāk uzrunājama, kas varētu būt arī viens no faktoriem, kāpēc. Vai jums ir griezumā sīkāk šī lielā izkrāptā naudas summa arī dalām tādas sociāldemogrāfijas viedokļi? Tie ir vecāka gada gājuma cilvēki, tie ir cilvēki, kuriem izkrāptas ir mazākas summas, bet lielākā skaitā, kā jūs minējāt, krāpnieku aktivitāte, vai tomēr tur parādās arī tādas lielas porcijas, lielāki kampieni, kas varbūt ir no uzņēmumiem vai kā? Jā, tur bez šaubām ir dažādas schēmas, kas tiek mērķētas uz konkrētām mērķa auditorijām. Tie ir uzņēmumi, tie ir vecāki cilvēki, tie varbūt arī jaunāki cilvēki. Ir ļoti daudz šobrīd sociālās inženierijas uzbrukuma veidi un krāpniecības schēmas, kas principā ir paredzēti visur, visiem vecumiem. Tāpēc tas arī ir īpaši bīstami, un tas varbūt arī ir vēl viens iemesls, kāpēc šis cipars ir tik augsts. Atceros, pirms kādu laiciņa valsts policija plašāk informēja par tā dēvētajiem romantiskajiem krāpniekiem. Tie ir cilvēki, kas uzdodas par šarmantiem kungiem sociālajos tīklos, uzrunā sievietes, uzrunā ārkārtīgi veiksmīgi, izdomā aizraujošas stāstus, kā rezultātā sievietes patiešām arī pārskaita summas un pat ļoti liels ievērojams summas šiem virtuālajiem izraudzītajiem, un pēc tam viņi, protams, pazūd. Kāda ir situācija? Jā, romantiskā krāpšana ir aizvien aktuāla, un ir, protams, krāpnieki, kas uzdodas par vīriešiem, par dažādiem militārām personām un tā tālāk. Bet ir arī sievietes, kas arī ir krāpnieces, kas arī uzdodas par mēģinot ar šo te prizmu aicināt vīriešus savukārt ieguldīt, investēt un tā tālāk. Tā kā šis strādā abos virzienos. Jā, instinktiem noteikti, ka grūti stāvēt pretī. Šķiet, ka mēs nenogurstoši runājam. Iespējams, ka par mazu, iespējams, ka pārāk īsu laiku, bet ļoti pats atceros patiešām pēdējos gados par šīm telefonu krāpšanas schēmām. Rīt panorām esam runājuši vairāk kārt. Atgādināts tiek arī citur publiskajā telpā, un tomēr šīs schēmas nostrādā. Kas tas ir lielākoties valoda? Jo pieminējāt, kāpēc izdodas to cilvēka dabisko skepsi, dabisko aizsardzību tik veiksmīgi apiet vai apvārdot, teiksim, dažkārt šiem krāpniekiem? Jā, viena lieta, kas jāņem vērā, ir, kad krāpnieki izmanto šos te viltotos numurus. Un cilvēki bieži vien uzticās tam, ko viņi redz savā telefona aparātā, kad zvana no, piemēram, bankas, vai kas, piemēram, pēdējā laikā ir aktuāli, kad zvana un uzdodas par valsts policijas darbiniekiem.
viņi arī parāda, kad šos te numurus, kas nāk tā kā no valsts policijas, un ir pat bijuši, kad zvana no 112 un tā tālāk. Līdz ar to cilvēki tam uzticās un ļaujās šai te sarunai. Tā ir viena lieta. Otrs ir tas, kad šie te sociālās inženierijas uzbrukumi viņi jau tiek arī uzlaboti. Tie cilvēki jau mācās, viņi arī pilnveidos tās savas prasmes un es domāju, ja mēs skatāmies tagad arī uz nākotni, ir tikai laika jautājums, kad viņi arī sāks lietot latviešu valodu. Kā? Mēs, protams, esam par to runājuši daudz, bet noteikti ir jāatkārto atkal. Kā? Neuzsierties, nu kas ir tie zelta pamatlikumi? Jūs minējat, var būt arī tā, ka zvans no 112 tiek saņemts. Nu, tad, ko tad cilvēkam domāt? Jā, nu, mani tie pamatlietas, ko es uzsvērtu, ir tas, kad krāpniecības gadījumos vienmēr pastāv steiga. Krāpnieki vienmēr jūs steidzinās pieņemt kaut kādus impulsīvus lēmumus, un to nekad nevajag darīt. Vajag mācēt apstāties. Ja 112 zvana, kā tad nebūs steiga? Pasties, to taču noteikti kaut kāds ārkārtas gadījums. Nu, tas jau pats par sevi prezumē to, ka tur jābūt steigai. Nu jā, tad otra lieta, kas ir jāņem vērā, ir kritiskā domāšana un informācijas uztver kā tāda. Nu, ir jāsaprot, kad tas atbilst patiesībai, vai mēs šādus zvanus gaidām, vai mēs šādu informāciju gaidām, un jāspēj tas izvērtēt. Un ja šos te abus komponentus var salikt kopā, tad es domāju, ka iespēja uzķerties ir maza. Un skaidrs, ka no 112 jau nu pilnīgi noteikti neviens nezvanīs, vai ne? Jā, tieši tā. Jā, un tas arī tiešām, ka es salikt kopā kritisko vēso prātu ar tā brīža iespējams pretējās puses veicināto steigu. Ja? Bet kā ir ar iespēju kaut ko izkrāpto atgūt? Arī par to noteikti daudz ir interesējušies. Nu kā vai tagad viss ar galiem, man naudiņa ir zudusi, vai tomēr ir kaut kādi ceļi pie kaut kāda nosacījuma, kad ir iespējams šo zaudējumu iegūt atpakaļ? Jā, nu tie gadījumi ir dažādi, bet tas, ko vienmēr iesaka darīt, ir vērsties savā bankā, tikko krāpniecības gadījums ir konstatēts, vai arī, kad cilvēks saprot, ka kaut kas nav kārtībā, vērsties savā bankā, un banka iespēja robežās mēģinās šo te naudiņu atgūt. Un kā mēs redzam no statistikas, tad vairāk kā 50% gadījumu arī izdodas to izdarīt. Tā kā aicinu to darīt pēc iespējas ātrāk, un jo ātrāk tas tiks darīts, jo iespējas atgūt naudu būs lielāks. Kamēr tā nav notērēta kaut kur, kamēr krāpnieks to nav izdevis, jo tad droši vien pēc tam tā ķēde ir. Tur ir dažādi ceļi, kā viņi aiziet tālāk, viņi ir vienkārši jāpaspēj noķert kaut